Re, viss ēters ir te! Šajā brīdī mums ir pievienojies premjerministrs Māris Kačinskis. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā. Sāksim ar vienu no karstākajām aktualitātēm ārpolitikā viennozīmīgi. Tātad piektdien Lielbritānijas premjeram izdevās vienoties ar pārējiem Eiropas Savienības līderiem, tajā skaitā arī ar jums, par to, ka tā šobrīd varēs veikt reformas, kas tā ir svarīgas attiecībā, piemēram, uz sociālajiem pabalstiem, imigrantiem no citām Eiropas Savienības valstīm. Kā jūs raksturot šo vienošanos, vai kā veiksmīgi un vai tā ļaus izvairīties no Lielbritānijas izstāšanās no Eiropas Savienības, jūsprāt? Dabis, ka tas arī, ko visi līderi uzsver, bija tas, ka Lielbritānijas izstāšanās būtu sliktākais, kas var notikt šajā brīdī. Tāpēc arī kaut kādā ziņā šīs piekāpes tika veikts, lai gan man jāatzīst, ja visas diskusijas tik ilgi stundām risinājās, tad salīdzinot arī Lielbritānijas iesniegto projektu, kas jau bija iepriekšējā gadā un tagad, izmaiņas, protams, ir ne tik labas priekš Lielbritānijas, tai pašā laikā, es domāju, ka šī cīņa, šī uzvara īpaši varbūt arī jautājumā par bankām, kurā Luksemburga bija ļoti garas nakts sarunas un citām lielvalstīm, tad mēs ceram, ka tas nebūs velti darīts, jo šobrīd nav jau atbildes, ko darīs gan Eiropa, gan Lielbritānija, pēc tam, ja referendums būs premjeram neveiksmīgi. Jā, patiešām arī statistika šobrīd liecina, tie viedokļi dalās apmēram puses, puses, un rezultāti nav iespējams prognozēt. Bet tas jautājums, kas interesē daudz Lielbritānijā dzīvojošos Latvijas pilsoņus, kā viņus skar šīs te vienošanās, jo īpaši pabalsts sistēmas ierobežojumi? Jāatzīst, ka šobrīd nekādu zaudējumu noteikti, tos nevar uzskatīt par kādiem zaudējumiem, jo faktiski arī atkal uzsverot pēc sākotnējām Lielbritānijas prasībām, šobrīd ir tikai divi punkti, kurā ir kaut kādā ziņā piekāpes. Pirmais punkts ir viena pabalsta veida, es atkārtoju vienu, tikai neskaitot visas veselības apdrošināšanu, tas viss paliek un iet par vienu šādu piemaksu līdz līmenim no budžeta, kas ne Latvijas gadījumā summas, protams, ir mazas, bet kas Lielbritānijai ir fiskāli ļoti, laikam, nozīmīgas, un tāpēc no 20. Gada šis pabalsta veids Lielbritānijā ir ierobežots, bet tikai uz laiku un pakāpeniski augu, kas attiecas uz otru piekāpu. Otra piekāpa ir attiecībā uz to, ka nepabalsti, ko saņem atvieglojumos Lielbritānijā par to, ka bērni ir vispār, bet viens pabalsta veids, ko saņem arī tad, ja bērns nedzīvo Lielbritānijā, bet ir palicis mājās, tas no 20. Gada tiks indeksēts. Pirmkārt, pēc tām lielajām cīņām tika aizbīdīts uz 20. Gadu. Otrkārt, nav pareizs arī viedoklis par to, ka būs pielīdzināms Latvijas pabalsts summai. Mums ir tikai 11 eiro. To, ko maksā Lielbritānija, ir 85 smarciņas, kas nozīmē, ka viņa 85 smarciņas indeksēs atbilstoši katras valsts līmenim. Ja pieņemā, viņa acīm redzot vismaz uz puses vai vairāk nokritīsies. Bet no 20. Gada, un ko es arī uzsvēru Lielbritānijai, mēs jau darīsim visu, lai mums nebraukt projām cilvēki. Runājot par vēl jūsu vizīti, Eiroparlamenta deputāts arī pie mums studijā Krišāns Kariņš teica, ka jūsu vadībā Eiropā mazināsies Latvijas ietekme, jo Zaļo un Zemnieku savienībai pagaidām nav sadarbības līguma ar nevienu no lielajām Eiropas partijām. Tad šajā kontekstā arī jājautā, kā jūs pats vērtējat savu pirmo braucienu uz Briseli, cik ļoti izjutā to, ka tur esat pirmo reizi, turklāt varbūt nepazīstat tik daudz citus Eiropas līderus, un jums bija arī ierobežotākas iespējas tikties ar līderiem neformāli. Katrā ziņā domāju, ka Kariņkungs stipri pārspīlē. Protams, ka Eiropas parlamenta deputātiem ir ārkārtīgi nozīmīgi katram būt savā grupā. Savādāk nevar, bet pilnīgi pārliecība, ka attiecībā uz premjeru sarunām tam nav nekādas īsti nozīmes. Cita lieta ir, protams, grupējumis vairāk, ka grupēšanās notiek tādā ziņā vecā Eiropa, jaunā Eiropa, Baltijas jūras reģions ar Skandināviju, tad ir dažādas intereses, bet nevienā gadījumā nav tāda, kad vienas partijas, vai tā ir tautas partijas, vai sociāldemokrāti, kur ir
lielākais vairums, ka viņi ar kaut kādu partijas disciplīnu visi būtu vienādi. Pilnīgi viennozīmīgi nē. Es, protams, skatīšos, kā būs tālāk, jo šobrīd mēs vakardienas zaļajiem zemniekiem nolēmām, kad nu, nestāties pagaidām nekur. Nevienam nepieslēsieties pagaidām? Ņemot vērā, kad zemniekiem ir ļoti zaļā partija un zemnieku savienība ir nedaudz savādāk. Mēs pagaidām nogaidīsim un viņi man pilnvarotā teikt nākt ar nākamo vēstījumu, cik tas ir nepieciešams un kāds no tā ir labums. Es domāju, ka daudz lielāka nozīme ir, vai visi mūsu latviešu deputāti, kas tur ir, kas strādā dažādās partijās, vai viņi visi palīdzēs, vai mēs visi Latvijas intereses aizstāvēsim, tam ir nesalīdzinām lielāka nozīme. Tam noteikti ir nozīme, bet nu par pašmāju aktualitātēm. Lendot strauji, jums tā teikt mantojumu atstājusi vairākus, diezgan sarežģītas jautājums. Viens no tiem ir arī obligātā veselības apdrošināšana, ko plānots it kā ieviest jauno nākamā gada. Vakar pie mums bija apdrošinātāja asociācijas prezidents Bašiņs, viņš teica, ka privāti apdrošinātāji vispār nav tehniski gatavi šobrīd nodarboties ar šādu lietu, šādu apjomu naudu paņemt. Jūsuprāt, un arī nav notiks neviena tikšanās šeit darba grupai, kas ir atbildīga par obligātās veselības apdrošināšanas ieviešanu. Cik reāli ir tas, ka mēs tiksim pie apdrošināšanas nākamgad? Pirmkārt, gan nevienu brīdi, un arī valdības deklarācija par to nerunā, ka 17. Gadā būs ieviesta, runā par to, ka 17. Gadā tiek izstrādāta un 18. Gadā ieviesta. Tāda šobrīd ir ministra. Arī divus gadus Bašiņs nosauc kā ļoti optimistisku scenāriju. Uzstādījumu. Šobrīd sākās rīcības plāna sastādīšana. Es atkal ar katru ministru tikšos nākamā nedēļā. Mums ir plānotas liels pārunas arī ar veselības ministru. Atbildi pēc divām nedēļām, tad mēs arī es būtu gatavs par to runāt daudz konkrētāk. Jo šobrīd deklarācija runā par to, ko mums veselības ministrijas ministrs kopā ar saviem speciālistiem parādīja, ka iespējam kā apņemšanos. Es pie tā arī pieturos. Tātad pēc divām nedēļām varēsim jautāt jums jau konkrēti? Vairāk vai mazāk konkrēti. Rīcības plāns būs aprīlī, bet vienalga mēs jau sākam ar to strādāt jau pa punktiem. Kā jums šķiet, vai privāti apdrošinātāji vispār būtu jāiesaist šajā sistēmā? Man ir grūti izprast, jo savā laikā bija, protams, bija pašvaldība institūcijas, un es tā arī līdz šim neesmu sapratis, kāpēc negāja tālāk to virzienu, bet to pilnībā šo apdrošināšanas valsts kasas sistēmu likvidēja, un kāds tālāk ir modelis. Privāto apdrošinātāju loma noteikti būs viennozīmīgi būs, un viņi noteikti celsies, bet vai tas viss būs saistīts arī ar valsti, es šobrīd neatbildēšu, cīm redzot. Veselības ministrija nākusi arī ar iniciatīvu par to, kā samazināt rindas pie ārstiem. Pēc 4 mēnešiem šie noteikumi stāsies spēkā, un tie paredz sadalīt pacientus prioritātēs. Prioritātes būtu tātad grūtniecēm, bērniem un pacientiem, kas ir nosūtīti ar atzīmi steidzami. Mediķi uzsver, ka tas vēl vairāk patiesībā pagarinās rindas tiem pacientiem, kuri netiks atzīti par steidzamiem. Kā vērtēt šādu? Ja jūs pieminējāt, ka darba grupa, kam apdrošināšana būtu jāievies, patiešām nav uzsākus darbu, tad Finanses ministrijā ir sākts darbs, vienojoties arī ar veselības ministriju, pilnībā izpētot naudas plūsmu, kur liederīgi aiziet un kā, kas notiek ar finansēm, ar ko noteikti, nu, es pieņemu kaut kādos mēnešos, tiks kopīgā darbā galā. Tad arī varēs vairāk analizēt un pateikt šobrīd tā, atkal ir, zināmā mērā, ņemot tiešām nenoliedzamo naudas trūkumu sistēmā. Tas ir Beļeviča kunga mēģinājums kaut kādā ziņā vismaz nenodarīt pāri bērniem, nenodarīt pāri tiem cilvēkiem, kuri kur nevar gaidīt un kuriem nevajadzētu gaidīt. Krīzes risinājums pieņemams? Tas šobrīd mēs tos varētu arī nosaukt par tādu krīzes risinājumu, jo tas, ja bērniem ir jāstāv mēnesi rindā, tas patiešām nav pieņemams. Vai uzskatāt veselības nozari par prioritāru? Ja, protams, savādāk, jo mēs to neierakstītu. Ir krīze nozarēm. Veselības. Nu, nesauksim to gluži par krīzi, vienkārši es to gribētu teikt, ka pacietības mērs pakāpeniski, acīm redzot, ir izsīts, jo, ja paskatāmies gadu, divus, trīs atpakaļ, nebija jau nekas īsti labāks, nav jau naudas daudzums, ne samazinājies, ne palicis vairāk. Iespējams, ka
visa runāšana arī ir aiz tā, ka beidzot par to runā arī ministrs. No iespējams, arī cilvēku veselības stāvoklis nav uzlabojies, ņemot vērā gan rindas, gan hroniskās noteikti. Ielaistās slimnīcas. Pilnīgi noteikti nav, un šīs varētu arī būt sekas no kaut kādām neārstētām kaitēm, laicīgi neejot pie ārsta. Šie tas galvenais jautājums ir, kas izskanēs gan no ekspertiem, gan no medicīnas jomas profesionāļiem, ir tas, vai jūsu valdība burtiski iegāzīs veselības nozarē papildu ļoti lielas naudas summas, vai tas ir skaidrs šobrīd? Nu, man pieminētā grupa, kurai jāveic būs ekspertīze par naudas plūsmām, cik viņas ir efektīvi izmantotas, kur viņas trūkst, kā rezultātā mēs vakardien ar finanses ministru to pārrunājām, un nākošu nedēļu jau trietā runāsim. Kā rezultātā mēs varam nokļūt pie pārskatām grafiku. Ja nozarei naudas ir nepieciešams, tad mēs viņu iezīmēsim, bet brīnumi nenotiks. Pilnīgi viennozīmīgi nebūs tā, ka 2017. Gadā veselībai būs nauda. Mūsu maciņš ir tik, cik ir. Nodokus, teiksim, mēs vairāk negribam maksāt, un ēna ekonomika mums ir liela, tā kā tas viss ir ļoti komplekss darbs. Šorīt arī runājām par parakstu vākšanu, kas notiek mana balss LV, par to, lai 10 miljonus eiro veltītu tieši vēža ārstēšanai nākamā gada budžetā. Vai šāda iespēja ir reāla? Tas ir jāpajautā arī ministram, un tas viss ir saskaņā. Mēs, jebkurā gadījumā viena aizlāpot, citur varam uztaisīt jaunu caurumu, tāpēc es esmu pilnībā par kompleksu pieeju visai sistēmai. Vēl viena problemātiskā nozara, kas var teikt, ir palikusi mantojumā no iepriekšējām valdībām, arī ir saistīta ar izglītību. Tagad jau tiek runāts par diviem pedagogu atalgojumu modeļiem. Tātad izglītības un zinātnes ministrija divos gados savu izstrādāto modeli joprojām nav ieviesusi. Savukārt Ikšķils vidusskolas direktors Česlavs Batņi ir izveidojis alternatīvu atalgojumu modeli. Vai ir sanācis ar to iepazīties un kurš no diviem jūsuprāt būtu jāievieš? Nu, vēl neesmu iepazinies pirmkārt, un es uzskatu, ka jāatlaiž šobrīd ir jauns izglītības ministrs, lai viņš arī pats uzsāk savus izstrādes, viņš noteikti nebūs pirmais, ar ko es tikšos. Bet es gribētu arī teikt, ka auga sistēma ir atkal kompleksi kā rezultāts, ja mēs gribam, lai augas arī pieaugt, kā rezultāts arī kopējai darbam. To, ko jūs arī nesen pirms minūtēm rādījāt par Lietuvā, es nedomāju, ka Lietuvas sistēma ir daudz savādāk. Tā pati depopulācija, tās pats naudas trūkums, tās pašas mazskaitliskās klases, viss mēs vienkārši esam tai pakāpē, kurā reformas ir vienkārši jāveic. Un augas ir jāievieš paralēli sistēmai jābūt. Viņi nav atraujami viens no otra. Uz jaunā mācību gada būs viss kārtībā. Viens no otra. Un uz jaunā mācību gadam, kā mēs esam pirms valdības stiprināšanas runājuši ar ministru, tur, kur skolas būs gatavs, tur šis modelis būs. Un es vēlreiz apliecinu, ka tā nauda, kas ir iezīmēta, viņa viennozīmīgi nonāks skolotāju. Tas nozīmē, tur, kur skolas nav gatavs, skolas, kas atteiksies pieņemt šo jaunā modeli? Skolas nevar atteikties vai neatteikties, bet ja modelis tiek ieviests viens vai otrs, par ko droši vien paši pedagogi arī izdiskutēs, bet tur, kur ir sagatavot jau atbilstoši gan prasībām, gan kvalitātei, tur, protams, ir viņš jālaiž ātrāk vaļā. Tāds bija ministra arī uzstādījumi, kuriem es arī tā kā sliecos piekrist. Aktualizējies arī jautājums par prezidenta pilnvarām un to iespējumu nodošanu citām varas amatpersonām, kamēr prezidenta iespējas pildīt pienākums ir ierobežots. Šobrīd Raimonda Vējoņa slimības dēļ ir izveidojusies līdzīga situācija, vai pilnvaru jautājums ir aktuāls, teiksim, nodot vēl lielāks pilnvars kādam citam, kamēr prezidents tas ir slimo vai nevar kopēt? Man nešķiet, ka tā ir lielāka aktualitāte, bet tā runājot arī ar prezidentu, kurš šonedēļ visticamāk aiziet uz Jūrmalas rezidenci un tur arī visas darbības jau varēs pakāpeniski veiks. Man šķiet, ka jautājums ir pārspīlēts. Mēs visus pēdējos gadus runājam par to, lai prezidentam būtu lielāks pilnvaras, runājam par tautas vēlēto šobrīd, tomēr no dažiem mēnešiem. Un es nezinu, daži politiķi ir aktualizējuši šo jautājumu Nacionālās drošības komisijas sājumā skatīja arī. Politiķi vienmēr kaut ko aktualizēs, ja viņiem tas būs izdevīgi, protams. Kādam ir bijis izdevīgi šobrīd aktualizēt? Par kaut ko ir jārunā, tā teiksim.